Inese Zane Jeļena un Nikolais nāk no Latgales un jau vairākus gadus dzīvo Briselē, veikdami pienākumus kādā no Eiropas Savienības institūcijām. Tā kā Beļģijā ir izplatīta parku kultūra, pusdienu pārtraukumā sarunai tikāmies tieši 50 gadus parkā. Es kā to uzturu, mēs neesam nekādi emigranti. Mēs esam valsts dienestā, mēs strādājam Latvijas interesēs, tikai ne Latgalē, ne Rīgā, bet Eiropas Savienībā. Lai gan Briselē aizvadīti daudzi gadi, dažiem jau aptuveni 10, viņi joprojām aktīvi seko līdzi notiekošiem Latvijā, kā arī saglabā savu latvisko identitāti. Dažkārt šķiet, ka tās problēmas, kuras Latvijai šķiet ļoti, ļoti svarīgas un ļoti tādas netrisināmas, ka viņas ir diezgan mazas, piemēram, no šajienes skatu punktu. Mana mamma ir politikas skolotāja Krāsavas ģimnāzijā, un mēs ar viņu bieži apspriežam, kas notiek. Līdz ar to es sekoju, protams, netik rūpīgi, kā varbūt daudzi citi, un netik rūpīgi, kā es sekotu, ja es dzīvotu Latvijā. Tā sajūta ir vienmēr. Manas mājas vienmēr būs manas vecmammas un vecāku mājas Krāslavas pusē. Briselē kopā saplūst ne tikai Eiropas, bet arī pasaules kultūras, kas ir viena no fascinējošākām lietām šajā pilsētā. Tā multikulturālā vide, jo man kā lingvistam, man šķiet, ka tas ir labākais veids, kā attīstīt savas zināšanas, arī pilnveidoties, jo regulāri es, piemēram, runāju, ikdienā es runāju 6 valodās, tas ir normāli. Ņemot vērā manus kolēģus, manu ģimeni, uz ielas, veikalos. Tomēr atbildes uz jautājumu, vai kādreiz plāno atgriezties dzimtenē, ir neviennozīmīgas. Protams, ka mēs esam ļoti spēcīgi saistīti Latviju. Mēs regulāri pirmkārt uz turieni braucam, mēs lasām ziņas, mēs zinām, kas notiek, mēs esam kursā. Un arī tas varbūt nenāk par labu mūsu integrācijai šeit īstenībā. Tā kā es personīgi domāju, ka es, protams, atgriezīšos, jautājums tikai par laiku. Kad? Mans mīļotais cilvēks nav no Latvijas, līdz ar to mums ir vieglāk tā kā būvēt to kopīgo dzīvi ārpus mūsu abu tā kā dzimtenēm. Raugoties no tāda profesionālā skatu punkta, es nezinu, vai es varētu Latvijā darīt to pašu, ko es daru šeit. Man liekas, ka arī, ja tev ir tā minimālā alga, kā piemēram man ir strādāt Eiropas institūcijās, vienalga, tu vari atļauties vairāk nekā Latvijā ar Latvijas minimālo algu. Briselē aktīvi darbojas arī latviešu kopiena, kurā tautiešiem ir iespēja satikties kopā un piedalīties korī tautudie kolektīvā, kā arī citās aktivitātēs.